Sestdien pēc pulkstens 10:00 vakarā divi noziedznieki nekautrējās aplaupīt LMT klienta apkalpošanas centru. Par zādzību lika manīt ne tikai signalizācija, bet arī izsistais veikals katloks. Nu, bet tu būs, tur bija apsardz jau klāt. Apsardz jau bija. Aivā, pie loga, pie loga! Aculiecinieku uzņemtajā video redzams, ka iedzīvotāji ieraudzījuši laupītāju veiklā, kurš vēlās no tā izkļūt, bet to nevar izdarīt, jo māju ielenis apsargs, kā arī garām gājējs. Policija notikuma vietā ieradās mazāk nekā 5 minūšu laikā. Ja, un tad, kad nonācu lejā, jau redzēju, ka pirmais logs bija izsists un atvērts. Jā, tas te, kas ir aiztaisīts ciet. Par to tad viņi bija iekļuvuši iekšā telpās pēc apsarga teiktā, ja apsardz arī uzreiz pēc tā te sektora bija saņēmusi izsaukumu. Nu, pagalms pats pa sevi diennakts tumšajā laikā ir diezgan tumšs. Laikam tajā brīdī, kad apsardz jau bija atbraukusi, tie laupītāji bija piefiksējuši to un mēģinājuši ir tikt ārā pa citām iespējamām vietām, kas jau bija pilsētas pusē, ielas pusē loks. Bet tur jau bija garām gājēji, kas aktīvi palīdzēja viņu aizturēšanā. Tev, tu vairs cita viņš! Tu vairs ātri tur! Otrā pusē, tu vairs! Ej, tu viņš jādrēs, tu vairs! F***, gaidzi! Tu vairs! Video redzams tikai viens zaglis, bet telpā iekļuva divi, 47 un 34 gadus veci Rumānijas valsts piedrīgie, RTV informēja policijā. Šobrīd persons aizturēts, šodien tiek lemts jautājums par drošības līdzekļa apcietinājums piemērošanu, un visa rezultātā pirms tam, protams, ir ticis uzsācis krimināla process par zādzības mēģinājumu, zādzības, kas izdarīt iekļūstot telpā mēģinājumu. Sots paredz brīvības atņemšanu uz laiku līdz 5 gadiem, vai ar īslaicīgu brīvības atņemšanu, piespiedu darbu vai arī naudas sodu. Tajā pašā vakarā, lai norobežotu notikumu vietu, mājas iedzīvotājs gāja uz garāžu pēc lentām un pamanīja aizdomīgu auto ar Itālijas valsts numurzīmi. Mašīnā bija viens cilvēks aizmugurējā sēdeklī, pēc policijas aicinājuma viņš arī izkāpa un tad tika aizturēts. Iekšā bija divi, ārā viens un aizturētais esot teicis, ka vēl viena zaļa mašīna gaidot viņu. Tā kā tajā vakarā atklājās, ka arī cik es sapratu no runām, kas te gāja arī policijas starpā, tad tā zaļā mašīna kocēnos tika aizturēta. Iekārtas garnadži nozaga noliktavā, bet tās visas tika atgūtas. Latvijas mobilā telefona veikalos šāda veida laupīšana notikusi pirmo reizi. Mēs varam redzēt arī, ka galvenokārt tieši zaudējumi ēkai, kas ir izsists stikli, un arī atsevišķas iekšā lietas, kas ir sabojāts, bet pēc pirmreizējiem aplēsēm tas varētu būt tūpie 3000, nevairāk. Kārtības sargi un arī LMT pārstāvi izceļ aculiecinieku drosmīgo rīcību, cenšoties aizturēt laupītājus. Šajā situācijā garnadžiem nebija ieroči, bet citos gadījumos šāda laupītāja aizturēšana varēja izvērsties bīstamāka. Lotārs Zariņš, Mareks Ēķis, RTV.